Sveiks Cēsis, sveiks Novembri, sveiks Subject Creativity. Es esmu ieradusies atpakaļ šai vietā, kur kādā novembrī pirms teju 42 gadiem nācu pasaulē iepšu, iedegos es šim zemes stāstam. Un tas ir gan interesanti, kā izklējosies par dažādām vietām un dzīvojot dažās vietās tieši Cēsis ir tā vieta, kurā pastāstīt par to, kā tad man ir gājis, kā man ir gājis ar degšanu, iedegšanu, izdegšanu varbūt. Par to visu es biju spiesta daudz domāt un paldies Subject Creativity visiem rīkotājiem, jo es esmu tas cilvēks, kas ir apmeklējis pilnīgi visus šīs konferences un sēdējis un kaifojis līdzīgi kā jūs šobrīd solā un baudījusi un baudījusi un iekšēji teikusi, jā, tā ir vai nē, tā nebūt nav. Un no katra šīs konferences aizgājas ar kaut kādu zināmu devu sev noderīgu informāciju. Un lūk, gluži kā no apkopējas līdz priekšniekam, es esmu tikusi tagad arī šeit uz šīs skatuves. Pasauli bieži man ir uzdevusi jautājumu, Maija, kā tev izdodas savākt ap sevi tik daudz cilvēkus? Kā tev tas sanāk, un es esmu tikai pasmaidījis, un man nav bijis svarīgi līdz šim atbildēt uz šo jautājumu. Kad Subject Creativity rīkotāji aicināja mani pastāstīt stāstu par iedegšanu, tieši par to iedegšanu, ar caur kuru mēs ar savu darbošanos, ar savām idejām aizdedzam daudzus citus, man nācās veikt milzīgu auditu šajos procesos, auditu, kādu es līdz šim nebiju veikusi, un ieraudzīt dažas atbildes, paģērēt, ka visas noteikti nē, bet dažas sev ļoti interesantas lietas arī pašai sev es atklāju. Kā jau Haralds teica, man ir vienmēr grūti atbildēt uz jautājumu, kas es esmu žurnālistiem, ja man ir kāda intervija, man ir grūti pateikt, jo man nav svarīgi, kā man sauc. Man nav svarīgi, kāds ir mans tituls un kāda ir mana amata apraksta. Man ir ļoti svarīgi tā dzīves draivs un dzīvot un darīt. Pētīt pasauli, caur darbošanos. Un tādējādi tieši šī uguns, šī konferences tēma ir milzīgi pateicīga, jo mēs taču tik daudz procesu salīdzinām ar uguni. Mēs sakam iedegt, degt, mēs blakus procesus saucam arī vārdu, mēs cepjamies, mēs vāramies, mēs nolaižam tvaiku. Tātad ugunī ir acīm redzami kaut kādas atbildes arī par to, uz tiem jautājumiem, kurus mēs nemitīgi meklējam. Un es noteikti neatvedīšu un neparādīšu ne sev, ne jums galveno iemeslus un vai to degvielu tiešām, kas iededzina kādai idejai daudz ļaudis, jo tad man būtu jāpiešķir Nobela prēmija šeit un tagad. Es tikai dalīšos ar tām mazajām pat sev pat pārsteidzošajām atklāsmēm, kas tad ir bijis pamatā tam, kā kādā dienā izdomāta ideja pēc mirkļa ir pāraugusi veselā kustībā un tik daudz cilvēki tikai daļ tās viena iemesla, ka viņiem tīk, viņiem neviens par to varbūt nemaksā, bet viņi deg līdz ar šo ideju. Un izrādās, ka viena no sajūtām, viens no veidiem vai viena no tiem apstākļiem, kā ir dzimuši tie jaudīgākie procesi, par kuriem pat es absolūti joprojām turpinoši priecājos, kuros es esmu bijusi klātesoši vai pat indicējis kādu ideju, ir sākušies brīdī, kad neviens nedomā par kādu lielu kustību, par kādu lielu turpinājumu, par kādu jaudīgu notikumu. Tas ir sācies gluži kā spēlējoties, kā smilšu, kas tā reize mēs kādreiz spēlējāmies un tur bija iespējams pilnīgi viss. Un tas man bija gana liels pārsteigums, ka patiesībā tie procesi un tās foršās lietas, kas ir manā dzīves stāstā ierakstīts par tām, kurām es ļoti priecājos, ir sākušās pie apstākļiem, visneloģiskākajiem, lai vispār kas tāds notiktu. Nu, protams, kādi piemēri, lai jūs saprastu, par ko es runāju. Es savulaik vadīju 10 gadus studentu teātru Rikošets, tāds bija Liepājā. Un šo 10 gadu laikā Rikošetā spēlējās
un spēlēja teju 100 dažādi jaunieši, un mēs piedalījāmies dažādos festivālos, veidojām izrādes, braucām aiz robežām, plūcām laurus. Nē, man nav teātra režisora izglītības, un man patiesībā vienīgā pierādāmā izglītība ir vidusskolas diploms. Visi pārējie diplomi varan vērtīgi un jaudīgi ir iegūt apmēram šādā veidā, kā radās Rikošets. Kā radās Rikošets, kuram punktu vai daudz punktu pielikt tajā brīdī, kad nevis viņš bija nomirs vai nevienam nevajadzīgs kaut kāds studenta teātris, bet ejot uz mēģinājumiem, es sastapos ar pilnu sastāvu katrā mēģinājumā. Tie bija apmēram 20 cilvēki, kas bija pastāvīgi trupā, un es cerēju, ka kādu dienu viņi varētu varbūt arī neatnākt. Es pieliku punktu tajā brīdī, kad mums vēl bija daudz kā ko pasaulē teikt, vienkārši tāpēc, ka es jūtu, ka šis stāsts vismaz priekš manis ir izstāstīts. Kad es atrodos uz dažādiem festivāliem, mūsu trupa piepildīja visu skatuvi, un bieži vien skatuvs bija par maz, un daži režisori man jautāja, kā tev tas izdodas? Man ir trīs aktieri trupā apmēram, un divus es pierunāju uz festivāliem vēl klāt, un es uz viņu skatījos, un es gribēju paprasīt, kā viņam izdodas. Tā kā, lai viņa nebūtu tik daudz. Es nezinu, mīļie, es turpinoši nezinu, taču sākās tas tā. Skatuve un vēstījums caur mākslu vienmēr ir bijusi tā krāsa un tā palete, kas man ļoti ir interesējusi, kādā veidā sarunāties ar pasauli. Un reiz Liepājā, sēžot naktī ar kopā ar daudziem dombieriem spēlējot ģitāras līdz rīta ārprātam, mēs ar kādu Čāli, kurš rakstīja brīnišķīgas dziesmas, Uldis Dirnēns ir viņa vārds, pēc tam pasauli viņa iepazina kā Detlefu. Kliedzām pasaulē, ka mums būs sava izrāde. Protams, nekāda priekšnosacījuma vispār tam nebija. Es nekad nebiju uztaisījis nevienu izrādu, viņš nebija nekad uzrakstījis izrādē mūziku. Tā tas palika, un reiz ejot māju ceļā, uz savām mājām es nomainīju mazliet maršrutu un satiku kādu norūpējušies čāli. Un es saku, mīļo cilvēki, kas noticis? Viņš saka, es dabūju baigo naudu. Kāpēc tu esi tik drūms? Naudu? Tas bija 2000. Gada sākums, kad mēs vēl nebijām Eiropas Savienībā. Jā, viņš teica, es uzrakstīju projektu. Un Eiropas Savienība iedeva baigi lielo naudu, man tas projekts ir jārealizē. Es saku, bet kāpēc tu esi tik nelaimīgs? Viņš saka, es nezinu, kāpēc es tur biju ierakstījis kā vienu no aktivitātēm, kas uztaisīšu izrādi. Un es nezinu vispār kā, lai to izdara. Es saku, bet es uztaisīšu tev to izrādi. Viņš saka, tu? Vai tu esi uztaisījis kādu izrādi? Nē. Es saku, es vēl zinu komponistu, kas rakstīs mūziku. Viņš skatījās, man jau nav izvēles. Dari. Zvans Uldim Dirnēnam, es saku, mums ir jātais izrāde. Bet ir viens nosacījums, šis projekts bija paredzēts kā ar mērķi iesaistīt jauniešu caur mākslu procesos, kas stāsta par atkarību postošo ietekmi. Vai es kādreiz esmu lietojis tieši vērst uz narkomāniju, vai es kādreiz esmu lietojis narkotikas? Nē, es nezinu, kā jūtas narkomāns, bet spēles noteikumi bija šādi, un mums nācās sākt spēlēties. Tātad, nauda ir, ļoti daudz naudas ir. Mēs varam noīrēt, mums vajag zāli, mums vajag noīrēt teātra zāli, kur to visu veidot. Tiek noīrēta zāle, un es satiekot šo projektu vadītāju, viņš saka, nu, tevi ir aktieri? Jā, man ir. Es gāju pie visiem draugiem un teicu, tā? Tu, es apmēram, viņi saka, mēs nekad neesmu spēlējuši teātri. Es saku, es nekad viņu neesmu uzvedusi. Ok, mēs sanācām visi kopā. Man nebija scenārija, nebija libreta, nebija nekā. Un es sapratu, ka atkarība. Viss tas, ko es līdz šim varbūt esmu sapratusi caur citām veidā atkarībām no dzīves, ne vienmēr tās ir vajadzīgas vielas, es to visu varu lietot. Es visu savu bohēmas laiku, savu studiju trakos gadus, es to visu varu ielikt šajā izrādē. Uldis Dirnēns rakstīja
klusībā mūziku, kad es viņam zvanīju, nu parādi man varbūt to mūziku, jo man nebija, es kā aizcirties, viņš saka, nē, man ir kauns. Es aiziešu uz kādu mēģinājumu, pastāsti, parādi, ko jūs esat uztaisījuši. Es saku, nenāc, man ir drausmīgs kauns. Bet spēlēšanās prieks bija iekšā. Atbildības sloks nebija nekāds. Nu, kas tur Eiropas Savienības nauda? Nu, kādas trīs mēģinājumas mēs tā arī filozofējām, un es izlikos visu laiku to sarunāto draugu priekšā, ka man scenārijs ir palicis mājās, un ka mēs šodien nevaram īsti sākt strādāt. Bet, protams, jā, līdz tam brīdim es biju daudz ar cilvēkiem, gan vidusskolas laikā, gan studiju laikos darbojusies, un es sāku saprast, ka es varbūt varam, mēs varam izveidot izrādi, kurā nav teksta. Un sākām veidot tādas kā etīdes. Mēs vienkārši sākām domāt par to, kas ir tā atkarība mūsu dzīvē, kas tas ir. Mēs taisījām, mēs sākām spēlēties. Un reāli šajā izrādē bija, mēs atnesām katru savu spēļu lācīti. Mēs veidojām tādas kā etīdes, kādus skečiņus bez runām, bez vārdiem. Un patiesībā šie draugiem, viņiem ar vienu iekarsa acis, mēs sākām, Notika tā maģība, uz kuru es nevaru atbildēt, kā viņa. Tā ir tā lieta, ko es nevaru pateikt, bet mēs pamazām sākām būvēt stāstu, un mēs bijām tā kā smilškastēm. Ja māma saukt pusdienās, mēs neiet, jo mēs bijām tur iekšā. Un tad arī Uldis Dirnēns bija pārvarējis savu kaunu un atnesa tā kā tādus mazus mūzikas gabaliņus un Un ticiet vai ne, tas viss kā tāds zobrats salikās kopā, un studijā tika ierakstīta mūzika, mēs bijām izveidojuši etīdes, tas viss gulās tik maģiski virsū, un es aizgāju pie Mārtiņa Freimaņa savu draugu un teicu, klausies, bet man vajag tādu rītīgu titulu dziesmu, un viņš viņu uzrakstīja. Un bija plānota pirmizrāde, bet nu vēl līdz galam tas viss process nebija pabeigts. Līdz atnāca turlaik Liepājas akadēmijas pārstāvi un teica, ziniet, mēs zinām, ka jūs tad taisat kaut kādu izrādi, vai jūs nevarat aizbraukt uz studentu teātru festivālu Rīgā? Es saku, bet viņa nav gatava. Bet mēs kaut kā nezinām, kāpēc pieteicām jūs jau. Izrādās viņi arī, pamanat, ir iedegušies spēlē, viņi spēlēs. Mums līdz. Nekas cits neatlika, kā uzkrāsot melnas acis visiem, jo stāsts ir par atkarību, par dzīves sūrmi. Aiziet uz humanās palīdzības veikliem un iegādāt skatu uz tērpu un to visu, ko mēs bijām sadarījuši, nospēlēt. Toreiz festivālā piedalījās jau tādi teātri, studenta teātra stāžu, arī Rīgas pantomīma, un mums vienkārši Mēs pat aizmirsām, ka kaut kas tiek vērtēts, ka tas ir festivāls, kurā ir konkurss. Mēs nospēlējām izrādu un devāmies Rīgas ielās svinēt. Zvans, svešs numurs. Kur jūs esat? Mēs esam te pat blakus. Jums ir jānāk, jūs esat uzvarējuši. Mēs gribam jūs apbalvot. Un tajā brīdī es nezināju to, ko es zinu šodien. Tajā brīdī mēs pieņēmām šo balvu, šo dāvanu, šo, ka tā ir gada izrāde un tā tālāk. Studenta teātris Rikšots pēc tam tika oficiāli nodibināts Liepājas universitātē. 10 gadus mēs spēlējām un veidojām dažādas izrādes, un es lai cik gudras man gribējās veidot nākamās, un es tā kā paklausījos režisorus, un es iebraucu auzās, ja es gāju šo ceļu. Es atcerējos to spēļu lācīšanu, smilškastu sajūtu, un es viņu atceros tad, kad man ir jātais festivāli tūkstošiem, es viņu atceros tad, kad man ir jābrauc uz biblioteku stāstīt par Freimanu vai par sevi vai kādu citu notikumu 10 cilvēkiem. Ja man nav rokās spēļu lācītes, kur jūs šobrīd arī neredzat, tad es zinu, ka tas viss ir falši, priekš manis tas neder. Ja man ir spēļu lācītes rokās, man nav vajadzīga, man nav baila. Un ar šo spēļu lācītes rokās es ik pa laikam pastos apkārt un skatos, vau, viņu ir tik daudz. Tie, kuriem arī tie spēļu lācītes rokās. Es nevaru atbildēt, kas ir tā maģija, kāpēc.
Vienā brīdī mēs esam daudz un degam par vienu ideju, bet tas sirds spēlēšanās prieks. Tā ir tā mana smilšu kaste, sveiciens priekuļu smilšu kastē, kurā es spēlējos. Es nezinu, kāda maģija tur tajā brīdī notika, bet acīm redzot, tur es iegūju māku, kur es visu laiku nemācēju nosaukt vārdā. Todien, kad mēs saņēmām balvu, es nezināju to, ka, ko es esmu spiest uzzināt šodien, analizējot šos procesus. Taču es sev esmu apsolījusi vienu. Maija, ja tev nav spēļu lācītas rokās, nei un nedari. Gatavojot šo uzrunu, es pazaudēju savu spēļu lācīt kādu 100 reizes. Kāpēc? Tāpēc, ka es sarakstīju savu scenāriju priekšā, es sarakstīju gudras frāzes. Es gribēju pateikt kaut ko pasaulē tādu, kas jums varētu noderēt. Kā man gribējās domāt, ka jums noderēs kaut kas tas, ko es tā ļoti gudri nosaukšu vārdā. Un, jo es biju pakāsusi savu spēļu lācīt. Paldies, Cēs, par vakardienu. Es staigāju pa tām ielām un domāju, jā, Subject Creativity, tā komanda ir kruta, bet tas nebija iemesls, lai iekristu šādā avantūrā un nāktu priekšā. Es nevarēju pateikt, nē, Mārtiņ, Ginēt, tev un tavai komandai, bet es esmu milzīgi pateicīga, jo es esmu veikusi atgriešanos pie savas smilšu kastes un daudz atziņas, kuras es nepaspēju šodien izstāstīt. Ieskatījusies acīs arī netik patīkamām sajūtām, ko šāda spēlēšanās nodarījusi man pašai. Par to parunāsim citreiz, un ja jums gribas pajautāt, man to pajautājiet pie, ja nejautājiet, bet man noderēja šis ceļš uz šo cēsu konferenci, uz šo īberīgo arīdzanu stāstu, kurš ir iededzinājis tik daudzus, un paldies, Cēsis, ka tev esi tā vieta, kurā iedegos es. Paldies par novembri aiz logu, viņš ir burvīgs, un paldies par katru no jums, kas sēž zālē, un milzīgi aplausu visiem tiem, kas runāja jau un runās. Subject Creativity, paldies! Spēļu lācītes ir manā rokā!